no saules paneļiem tiek pārveidots tas impulss uz to invertoru, un tad attiecīgi no invertora tas impulss pārvēršas par elektrību. Tā ir investīcija, ilgtermiņa investīcija, ar kuru ar cerībām, ka viņi atpirksies. Ja, tas termiņš varētu būt vismaz 10 gadi, tas viss ir atkarīgs ļoti no gada laika apstākļiem vai caurs aktivitātes. Ja, ja teiksim, lietaini vasara būs apmākusies, tad tas, protams, tas būs mazāk saražotais daudzums. Līdz ar to tas, teiksim, atpirkuma termiņš varētu būt pagarināties, bet nu, es tā apmēram reitinu, kad man varētu sanākt kaut 15 gadi. Šobrīd tie 4,1 kW jauda maksāja, orientējuši ar PVN, tas bija ap 7000 eiro, ieskaitot PVN. Doma ir vēl drusku palielināt to jaudu līdz 5 kW, par cik ir tas invertors ir gatavs pieņemt vēl papildus, līdz 5 kW. Šobrīd ir 4,1 kW. Teiksim, pašā saules enerģijas piķa stundā, ja, tad tas ir kaut kura pusdienu laiku, no dienvidiem, kad spīd saule, tad tas saražotais daudzums arī ir 4 kW. Parasti jau dienas laikā neviens neatrodās mājās, bet tur var saspaidīt pogas, attiecīgi to timeru, un viņi ieslēdzās dienas vidū. Līdz ar to tad mēs cik maksimāli daudz mēģinām paņemt elektrību saražoto savām vajadzībām, pēc iespējas mazāk atdot atpakaļ tīklam. Sadales tīkliem ir par pārvadu, par to sadali, jā, par to kabeļu izmantošanu ir, nu, vienkārši viņi piestāda Latenergo reitinu pēc tam. Ir ierobežojums, es precīzi nevaru pateikt šobrīd, bet tur ir, nu, ja nemaldos, vai 5 vai 6 kW, ko mēs vispār varam uzstādīt privāti mājām šobrīd, individuāli. Pagaidām uzkrāto enerģiju nevar nekur. Nu, ir iespējams, protams, ir baterijas, bet tās baterijas arī izmaksā tik pa daudz, cik tas tie paneļi. Līdz ar to tas šobrīd nav izdevīgi. Tas nav izdevīgs risinājums. Līdz ar to tad ir vienkāršāk ir aizlaist viņu to elektrību, lieko elektrību tīklā. Šogad ar aprīļa mēnesi tika to, ko saražo, teiksim, mājsaimniecība saražo elektrību, tā elektrība nav aplikta roiku. Ja, teiksim, līdz aprīļa mēnesim tas bija, tagad vairs nav. Pasūtīja saules paneļus, līdz ar to, nu, jā, tu ļoti garš process principā ir saskaņošana. Teiksim, projekts, jā, teiksim, projekta izstrāde un saskaņošana būvvaldē, Rīgas būvvaldē, tad attiecīgi tas ir, nu, laiks aiziet diezgan liels. Protams, arī ar Latvenergo ir jāsaskaņo. Diemžēl Latvijā šobrīd nav nekāda piedāvājuma, kad varētu būt kādam atbalstam vai no valsts puses vai no Eiropas Savienības. Citās valstīs tas ir pieejams, bet nu, Latvijā tas nav. Jā, ir kaut kādas nelielas palīdzības no banku puses, ņemot vērā to, ka teiksim, šobrīd ir ļoti daudz tā nākotne balstās uz elektrību. Jā, teiksim, iet runa par elektriskām mašīnām nākotnē, jā, tad tas arī būtu, teiksim, nu, gribas arī būt arī drusku zaļākam. Un arī attiecīgi, nu, teiksim, ja būs paneļi, būs elektriskas mašīnas, teiksim, varēs viņus uzlādēt no saules paneļiem, ne, tad tas ir tomēr kaut kāds solis. Es kā uzņēmu vadītājs arī skatos uz CO2 samazinājumiem un, teiksim, savā uzņēmējdarbībā transports.